Jā, Latvijā turpinās sausums, un šonadēļ sāksies arī pirmais šīs vasaras karstuma vilnis. Tā brīdina Latvijas vides, ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs. Jā, bet vai prognozēs saskatāmas arī lietus? To tad uzzināsim no kolēģa Toma Briča, kurš mums pievienojas studijā. Jā, labrīt. Nu, tad, kad Latvijas šķērso plaša nokrišņu zonu, tad vienmēr jautājums ir par to, kad būs saule, kad būs siltums. Nu, šoreiz gluži pretēji, vai ir cerības uz to lietu? Beidzot parādās cerības uz lietu, bet uzreiz gribu parādīt satelīta attēlu animāciju. Tas ir no vakardienas. Vakardienas vidu uzņems. Nu, var redzēt burtiski tāds aplis virs Baltijas, Skandināvijas, Eiropas centrālās daļas. Visapkārt ir mākoņi, bet šis anticiklons augsta spiediena apgabals šeit stāv ilgstoši un saglabāsies arī šonadēļ. Bet ja līdz šim mēs bijām anticiklona tajā austrumu malā, kur pie mums ieplūst no ziemeļiem vēss un sauss, ļoti sauss gaiss, tad nedēļas otrajā pusē tas virzīsies tālāk uz ziemeļa austrumiem. Pie mums sāks ieplūst no dienvidiem gan karstāks, gan arī mitrāks gaiss, un tad parādīsies arī cerība uz negaiss mākoņiem. Bet vēl nedēļas nogalē, arī vēl šorīt diezgan dzestrs rīts, bet vakar Igaunijā Narvā bija pat mīnus 1,5 grādu, un Narva tika pie jebkad augstākā jūnija rīta vēsturē. Iepriekšējais rekords bija mīnus 0,9 grādu, tā ka vismaz šis tāds vēsuma vilnis kārtējais mums, varētu teikt, tā nedaudz tomēr pagāja garām. Latvijā vakar zemākā temperatūra bija Zosēnos, bet tāpat ar salnu plus 0,5 grādu zāle bija balta. Bet tā tad nedēļas gaitā kļūs arvien karstāks, un no piekdienas izskatās, ka vietām negaiss mākoņi var parādīties. Izskatās, ka sākotnēji tas būs Kurzemē un varbūt uz sestdienu, svētdienu jau arī valsts centrālajā daļā, bet nu vismaz šobrīd izskatās, ka tie būs lokāli negaiss mākoņi, laimīgi tie, kuriem trāpīs. Daudziem tomēr netiks, līdz ar to ugunsbīstamība saglabāsies augsta, un kas vēl pēc šī sausuma, kas Kurzemē un Zemgalē ir vislielākais augsne, ir tik izkaltus, ka uznākot ļoti stipram īslaicīgam lietum, liels daudzums ūdens aizplūdīs kaut kur grāvjos, upēs, ezeros, un liela daļa nemaz neuzsūksies, tā ka ar sausumu būs jāsadzīvo vēl ilgi. Un šī lielā anticiklona dēļ, starp citu, mēs arī izskatās, ka ejam saulainākā jūnija, un ne tikai jūnija, bet vispār vēsturiski saulainākā mēneša virzienā, jo līdz šim aptuveni par 30-40% vairāk saules mums ir bijis nekā parasti jūnijā, un jūnijas skaidrs, ka ir vienmēr ar visgarākajām dienām un visvairāk saules, tā ka tajā virzienā mēs ejam vismaz uz rekordiem taisītās. Nu, Jāņa arī, protams, vairs nav aiz kalniem, līdz ar to jāsāk tev jautāt par to, kādas prognozes izskatās uz Līgo svētku laiku. Nu, šobrīd tātad līdz nedēļas nogalē ir skaidrs, ka temperatūra turpinās kāpt uz augšu, un izskatās, ka ceturtdien vai piekdien būs tie pirmie 30 grādi, un nākamā nedēļa ir cerības, ka tā pirmsāk nedēļa būs ar tiem ik pa laikam pērkonu lietus gāzēm, un nu, ļoti siltu vasarīgu laiku, un šī brīža pirmās tādas provizoriskās prognozes ir, ka gan 23. Gan 24. Jūnijas būs ar temperatūru tāp 21-27 gradiem, tā ka ļoti silts, bet ne karsts, un vietām īslaicīgs lietus, kas nozīmē, ka var gadīties, ka tomēr pie uguns, kura nākas kādam arī izlīt. Bet vēl pietiekam tālu, kaut kas pamainīsies, bet tās galvenās tendences, ka neizskatās, ka būs ļoti augsti Jāņi, un neizskatās, ka būs kaut kāds ārkārtējs karstuma vilnis, un cerība, ka tomēr vietām varētu uzlīt, tā vismaz izskatās. Bet nu, man liekas, ka labākā ziņa, ka tas lietus parādīsies, nāks tuvāk, tad es domāju, katru dienu jau tās prognozes varēs būt detalizētākas un precīzākas.